Lai gan daudz vieta Eiropā mūs sauc par dīvainīšiem, tuvojoties rudenim, gan lieli, gan mazi ņem rokās grozes un dodas sēņu medībās. Brūnīga cepurīte, gaišs kātiņš un es domāju, ka tā ir bērspeka. Es esmu pilnīgākais amatieris un tikai kādas ņemu, kādas piecas šķirni sēņu. Tikai ļoti, ļoti pazīstamas. Romalds Kolušs ar kundzi Rūtu pazīst vismaz 200 cūku sēņu, tāpēc ik rudeni aicina visus sēņu mīļus savas zināšanas papildināt un interesentu netrūkst. Šogad gan nesot īstais sēņu gads, izstādē sarūpēt vien nedaudz vairāk kā 100 cūku eksemplāru. Īpašs retums ir visu iecienītās baravikas. Mikaloģi to skaidro ar nevienmērīgo mitruma daudzumu. Tur, kur ir lietus, tur ir sēnes. Un tie novada arī patiesībā vienā novadā dažādos pagastos, varbūt dažādas sēņu daudzums tur, kur tā ļoti mozaīka veidīgi lietus līst. Šogad īpaši. Ekspozīcijā sēnes sadalītas ēdamajās, neēdamajās un indīgajās. Pēdējās apmeklētāji pēta visrūpīgāk, jo kļūda var maksāt pārāk dārgi. Nu, lasām tikai tādas, kas ir pazīstamas un kuras var lietot. Redziet, kas notiek ar tādām nepazīstamām sēnēm, cik daudz aiziet bojā. Ārsti nevar pat izglābt. Kad sēnes izpētītas, iepazītas un iemūžinātas, lai atnākot no meža varētu grozes saturu vēlreiz pārbaudīt, izstādes apmeklētājus gaida pārsteigums. Saimniecītes sarūpējušas gardu sēņu zupu, kas labi garšo gan senioriem, gan junioriem. Vai tu sēnes vispār tikai ēdi vai pazīsti arī? Pazīstu un ēdu, mēs ar vecumu mējam sēņot rudenī. Un kādu sēnes tu pazīsti? Baravikas, vilnīšus, daudzas nevar nosaukt visas. Sēņu izstādi Lielvārtē šogad apskatām jau 9. Reizi, un spriežot pēc apmeklētāju ieinteresētības, šī tradīcija spēs pārdzīvot arī paaudžu maiņu. Sandra Lētāna, Andris Pāns, TV Spektrs.